Re, viss ēters ir te! Bet Krievijai turpinot karu Ukrainā, satiksmes ministrija rosina slēgt Latvijas gaisa telpu Krievijā reģistrētām aviokompānijām komerciāliem lidojumiem. Lēmums pieņemts koordinēti ar Lietuvu un Igauniju un tuvākajā laikā tiks izskatīts valdības sēdē. Priekšdarbi, lai šis lēmums stātos spēkā, ir veikti. Vairāk Ieva Strazdiņa sižetā. Tas, cik šādas sankcijas varētu izmaksāt Latvijai, vēl nav zināms. Visticamāk, summa būs augsta, jo Krievija un Ukraina līdz šim ir bijuši pietiekami lieli un nozīmīgi galamērķi. Turklāt tranzītā caur Rīgas lidostu arī dodas vairāki gaisa kuģi no šīm valstīm. Uz šobrīd mums ir tikai informācija par to, cik pasažieri šobrīd ir iekādājušies pa biļetes uz Krieviju tieši. Tie ir aptuveni 3000 cilvēki, kas līdz marta beigām bija iegādājušies biļetes, un tātad attiecīgi viņu ceļojuma plāni ir pārtraukti. Caur Krieviju notiek arī lidojumi uz Āzijas valstīm, taču to, vai plānotais lēmums ietekmēs arī šos lidojumus, vēl ir pāragri spriest. Pamatā Latvijā šie lidojumi notiek caur Eiropas Savienības valstīm tranzītā uz Āzijas valstīm, un ja šīs valsts arī nolems kaut kādas sankcijas ieviest un būs attiecīgi pretestu sankcijas no Krievijas puses, tad, protams, arī šo pasažieru plānu mainīsies un lidojums var tikt mainīts. Līdz šim Krievija gaisa telpu bija slēgusi lidmašīnām no Lielbritānijas, Bulgārijas, Polijas un arī Čehijas. Piemēram, appusēju sankciju ietekmē par apmēram stundu un 1000 kilometriem palielinājies Britu līdzsabiedrības British Airways ceļš uz Āziju. Jā, civilās aviācijas aģentūra arī ir analizējis, kas notiek pie apstākļi visai Eiropai. Pieņemsim, arī tiek veikti kaut kādas sankcijas noteikts no Krievijas puses un tiek aizliegts izmantot šos gaisa ceļus virs Krievijas. Protams, iespēja uz Āzijas valstīm ir nokļūt, tomēr tie ir ilgāki un dārgāki. Gadījumā, ja gaisa telpa būs slēgta arī no Krievijas ienākošajiem pašta un preču lidaparātiem, sūtījumi visticamāk tiks piegādāti pa sauszemi. Tas, cik ilgi šis liegums būs spēkā, tiks pieņemts, aktīvi sekojot līdzi situācijas attīstībai Ukrainā un Krievijā. Ieva Strazdiņa, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija.